Re, viss ēters ir te! Un tagad jāpiebilst, ka valdībai pārliecināt sabiedrību par jauno prasību nepieciešamību kļūs tikai grūtāk, ja paši politiķi šos noteikumus publiski ignorēs. Tā kā dvērīgi skatītāji šodien novēroja, ka Saeimas deputāts no koalīcija esošās partijas attīstībai par lielveikalā iepērkas nelietojot mutes un degunu aizsegu. Tas no šodienas ir obligāts. Un Mārtiņš Bondars, sazvanīts Pandrāmai, šokar skaidroja, ka sejas masku aizmirsis un turpmāk tā vairs nedarīšot. Aizmirs. Aizmirs mājās. Nopirkt nekur tur nevarēja. Aptiekā. Nu, man apsargs teica, lai spiks ieskrien paņem to, ko man vajadzēja, un ārā. Tad nu, un tā es arī darīju. Pavisam īsti mirkli? Ļoti īsti mirkli, jā. Un turpmāk labosieties? Protams, man šodien bija maska pirmajā slimnīcā, kur es biju vēža pasākuma, onkoloģijas pasākumā. Es sēdēju ar masku. 2 stundas. Turpmāk? Vajadzētu viņu visur līdz nesāt droši vien. Es zinu, nu pēc pieraduma nepaņēmās, nu pēc pieraduma nepaņēmās, nu ko darīt, nu vainīgs.